Tas, ko var novērot ļoti bieži, ir, ka pārdevēji runā par sevi. Ka visur iet es, vai arī mans uzņēmums mēs. Un es uzskatu, ka ja vien tu nepārdod uzņēmumu akcijas vai daļas, tad tu nerunā par uzņēmumu. Tad, ja tu pārdod produktus, tu runā par klientu. Un otra lieta ir par to, ka mēs bieži vien runājam tik tehniskā valodā. Mēs stāstām par colām, par ekoloģiskiem produktiem, par izēvielām. Un tur arī nodara ļoti praktisks salīdzinājums, kad katru reizi, kad es stāstu tās lietas par savām colām vai par to, cik forši ir mans produkts, tas ir tāpat kā karināt sev medaļas. Kad rekur man tur 16 colu ekrāns, ekoloģisks produkts no Šveices, bet pārdevēja uzdevums ir piekarināt medaļu savam klientam, kas nozīmē, tātad tev būs šis, tev būs iespēja dzīvot veselīgāk, tāpēc, kad man ir ekoloģisks produkts, tātad izskaidrot, ko tad iegūst tavs klients, un tad padomāt arī pēc tās tikšanās, kurš tad ir vairāk apkrāvies ar tām medaļām, es vai mans klients, un mērķis būtu, kad klientam ir vairāk medaļu. Un trešā lieta ir, ka ļoti bieži mēs nerunājam par patiesajām vajadzībām. Mēs runājam par racionāliem risinājumiem, kas īstenībā ir emocionālām problēmām. Un tā ir tā lieta, kur arī mēs nevaram pārdot. Ja mēs runājam tikai vienīgi racionālā līmenī par produktu, ko tas dos, tad ja mēs nesaprotam, kas ir klienta patiesā vajadzība, kā viņš emocionāli jūtās šajā brīdī, ko viņš pa īstenam grib atrisināt. Un tur ir ļoti būtiski, ka mēs uzdodam atvērtos jautājumus, un pieliekam to jautājumu, kādēļ? Klienti, kādēļ tev tas ir svarīgi?